Jau 14. gadu Kalnienes tautsnamā norisinājās tradicionālā rudens ražas izstāde un konkurss Kalnienes karaliskais ķirbis. Šo tradīciju aizsāka bijusī tautsnama vadītāja Marina Nagle, un gadu gaitā tā ir guvusi lielu atsaucību no vietējiem iedzīvotājiem, kļūstot par neatņemamu rudens pasākumu. Vienmēr savēji ir jāatbalsta. Kas tad cits darīs, ja ne mēs paši to darīsim, jo paši redzat, cik mēs tālu dzīvojam un kā pie mums var atbraukt. Un, ja mēs kaut ko gribam, tad mums pašiem ir arī jādara. Kāds jums ir veicies šo 14 gadu laikā? Trīs pirmās vietas, un tad vairākas otrās vietas un trešās vietas. Un kā šogad? Šogad lielāko ķirbi sagriezu, tāpēc, ka ieauga kultivatorā un es nevarēju viņu dabūt ārā. Tam bija, tad, kad pa detaļām sagriezu, bija 60 kg. Kas nu kuram ir sanācis, tas atnes atrādīt. Un tas ir tāds, jā, tad, kad atnes, piemēram, ķirbjus, tad uzreiz, kā tad manam kaimiņam tur šogad ir gājis, kāds tad viņam ir, un tā ir tāda, jā, es saku, veselīgā konkurence savā starpā, kalnieniešu starpā. Šogad izstādē piedalījušies gan pieredzējuši audzētāji, kuri piedalās katru gadu, gan arī tie, kas šogad atnesuši savus ķirbjus pirmo reizi. Šis gads ir patiesi īpašs. Uzstādīts jauns smaguma rekords un izstādē izstādīts rekordliels ķirbju skaits. Šogad tiešām ir tāds ļoti labs gads ķirbjiem bija, jo iepriekšējais rekordists mums bija tieši pirms 14 gadiem, bija 64 kg. Šogad ir rekordliels ķirbis atnests ar 77. Un kas ir pats jaukākais, ka šo rekordu pārsita iepriekšējais rekordistas mazdēls. Līdz ar to mēs varam secināt, ka tas jau aiziet paudžu paaudzē šī ķirbja audzēšana. Lai izaudzētu tik lielu ķirbi, katram audzētājam pieredze ir atšķirīga. Daži apgalvo, ka ķirbis vienkārši izauga pats no sevis, bet citi iegādājas speciāls ķirbju sēklas, lai sasniegtu iespējīgo izmēru. Tomēr ķirbju nogādāšana uz izstādi bieži izrādās vēl izaicinošāka nekā pats audzēšanas process. Viņus dabūt iekšā, tas jau ir diezgan problemātiski. Jo, tikko sākusi strādāt, es arī iepriekšējā vadītāja prasu, kā jūs viņus dabūjat iekšā, kā jūs viņus sverat. Bija mums pirmdien tieši otru lielāko piebrauc mašīna, tāda maziņa mašīnīte piebrauc. Un tas ķirbis ir pa visu bagažnieku, un viņi vēl nevar to ķirbi dabūt ārā. Vienīgais variants ir dabūt segu apakšā, divatā izceļ, ienes iekšā, mēs uzliekam uz svariem, nosveram, un tad pa zemi viņu arī aizvelk līdz tai. Mēs norādām šeit. Tāpat šajā konkursā lielākais ķirbis saņem titulu Ludis. Bieži mums ir jautājums, kāpēc Ludis, jo redzat arī ķirbim ir kronis uzlikts un ir Ludis. Un ja jau ir Kalnienes karaliskais ķirbis, tad vajag šo karaļa vārdu. Apspēlējot dažādus karaļu vārdus, nonācām pie Ludis. Un arī šogad ir kronēts. Katru gadu Ludim tiek uztaisīts kronis, un tad, kad konkurss beidzās šī izstāde, tad paši audzētāji brauc pakaļ saviem ķirbjiem. Un parasti Ludis tiek katru gadu brauc mājās ar kroni. Tad šie audzētāji var paskaitīt mājās, cik ir to kroņu, cik reiz ir sanācis tā kā izaudzēt šo lielāko ķirbi. Lai izstāde būtu krāsaināka, vietēji atnes savas audzētās puķis, interesantus kartupeļus, burkānus vai pat lielizmēra bietes. Ikvienam ir iespēja dalīties ar to, ko viņam ir izdevies izaudzēt.